1. aprīlis ir ne tikai joku diena, bet arī jaunās medību sezonas sākums. Mazzoles pagastē Erberģē šajā dienā kopā pulcējās mednieki, viņu sievas, apkaimes iedzīvotāji, lai izbaudītu uz ugunskura vārītu zupu un klausītos mednieku stāstus. Interesanti, ka pasākuma ideja radusies kādai no dāmām šķirstot vīra abonēto žurnālu medības, ko viņa sāk lasīt no beigām, no lapuses, kurā ir anekdotes. Visiem kopā radās ideja, ka šāds pasākums jārīko biežāk. Mednieki gādās medījumu, bet sievas to pagatavos. Tas ir labs veids, kā satuvināt cilvēkus, īpaši šajā laikā, kad pat tuvi kaimiņi viens otram kļūs arvien svešāki, steigas un modernātu tehnoloģiju dēļ, kad komunicējam elektroniski, aizmirstot par vienkāršu, sirsnīgu saskarsmi. Kā vienmēr lasi vienu otra galā. O? Un tā žurnālā sākas ar anekdotēm. Un es domāju, bet kāpēc? Parasti sievām ir, kur tā forši aiziet. Bērniem, jauniešiem arī kaut ko uztaisam. Nu, vajadzētu tā kā večiem kaut ko tādu. Un tad radās šī ideja. Līdz ar to, ka 1. aprīlis medniekiem iespēja izvērsties, jo viņu stāsti, tāpat kā makšķernieku stāsti, ir vienkārši tieši brīnišķīgi un izmantojami un priecējoši. Un tā radās šī ideja par pasākumu. Es ceru, ka viņa iedzīvosies. Tas nekas, ka sākumā drusku šķidrā, bet man radās arī atbalsts. Jā, mums ir diezgan daudz. Paldies visiem atbalstītājiem. Vīrs mednieks sieva aizgājusi uz baznīcu izsūdzēt grēkus. Viņš otrā dienā klāt un prasa. Pasaki, ko viņa stāstīja. Vai viņa pa labi vai pa kreisi. Šitas mācītājs saka, bikts noslēpums. Es nedrīkstu tev stāstīt. Bet tu, ragainītei, mierīgu sirdi mājās. Ej, mierīgu sirdi mājās. Otās medības bija tādas ļoti veiksmīgas, ka tā paņēmuši kārtīgi uz krūti un aplūzuši. Otrā dienā uzlikuši lāpītes un atkal kā zemi. Trešajā dienā tik pārodas mājās un kārtīgi daudzās pie durvīm. Neviens netaisa vaļā. Vēlreiz daudzās netaisa. Kaimiņš paver durvis un saka, tu ieskrienies un ar ragiem tās durvis tarenē. Ar ragiem tās durvis tarenē. Bet tagad es no tā žurnāla viena... Te par mācītājiem bija, es jums pāris palasīšu par medniekiem. Iet mācītājs pa tūkstnesi. Pēkšķi redz, pretī nāk liels lauva. Mācītājs nokrīt ceļos un sāk lūgties. Dievs tas kungs, es lūdzu tevi sūti šim lauvam kristīgas domas. Atvēris acis. Mācītājs redz, ka lauva arī nometies ceļos. Lūksnā sakļāvis priekšķepas un skaļi čuks. Lūdzu tevi, Dievs, svētīšu ēdienu, ko es taisu uz baldi. Līdzēju. Labi, ka padomāju. Nu, biezās eglītēs. Bet ne jau tu, jau. Nē, nu, bet bija par šāvē, bet es tagad tā. Šaut, nešaut, bet beigās skatos. Ev, kas tu tā kāds te, nu? Izrādās, mežsargam arī tam pašam mežsargam zirgs klaiņotājs. Un tas iekritis grāvī, tas grāvī stāvām kantēm. Zirgs nav divu dienas mājās bijis. Nu, tagad vilkām 25 vīri dabūjā striķi apakšā un vilkām to zirgu ārā no tā grāvī. Labi, ka es neišā. A, kodā, nevarēja pa grāvi viņu dzīnt līdz galam un tad lai izkārši? Priekšā bija ezers. Ā, nu, nezinu, tāds neliels ezeriņš bija. Tajā brīdī lēdzis pāri grāvi un nokrīt. Nu, mednieki jau zina, varbūt pāriem nav zināms, bet kuilis ir tāds, teiksim, decembrī, viņam jāizgriež ārā pindzeli, lai mazāk smirta tā gaļa pēc kuiļa. Nu, mežsargs pieiet, izgriež to pindzeli ārā. Nu, tas ir, nu, tur tāds iedzers ir tāds paliels. To izgriež ārā, aiziet pie pāriem, saka, jāiet kuiļis vilkt ārā. Aiziet, kuiļa nav. Nav, kuiļa nav. Nu, ko tu te muldi, viņš rāda to pindzeli, bet šitais te izgriezis. Kur ir kuilis? Nu, labi, kamēr viņi tur runājās, suņi kaut kur, kad otrā kvartālā sāk riet. Aizskrien atkal tas mežsargs, pirmais pieiet klāt, izšauja kuilis beigts. Vakarā dīrā neviens nav trāpījis, viens šāviens tikai pēdējais, ko ir
tas mežsargs izšāvis. Tagad viss spriež, kāpēc tas kuģlis gaidīja, gulēja un gaidīja, kamēr viņam izbriež pietarīja. Tagad, nu, bet tas ir dzīves, to stāstīja, nu, tas mežsargs, kas pats to bija darījis. Nu, tagad visi, nu, kāpēc tas kuģlis gulēja un gaidīja? Tagad sāk pētīt, tas kuģlis lecot grāvi pāri. Ir ar galvu atsities pret kaut kādu celmu, tam ir baigo šoko, un guļ beidz. Nu, vārds sakot, ka to kuģli ir nodīrājuši, redz, ka trāpījis ir tikai tas mežsargs pēdīgo šāvienu. Pārējie nav vispār trāpījuši.